Re, viss ēters ir te! Bet Valsts izglītības satura centrā tapis plāns, kā praksē organizēt aptuveni 18 tūkstoši Krievijas pilsoņu latviešu valodas prasmes pārbaudes vēl līdz rudens sākumam. Imigrācijas likuma grozījumi paredz Krievijas pilsoņiem, kuri pēc 1. septembra gribēs saglabāt patstāvīgās uzturēšanās atļauju Latvijā, būs jāapliecina valsts valodas zināšanas. Prasība jāizpilda tiem, kuri pirms kļūšanas par Krievijas pilsoni bija Latvijas pilsoņi vai nepilsoņi. Kā plānots nodrošināt valodas eksāmenu tik daudz cilvēkiem, stāsta Vita Anstrate. Valsts izglītības satura centram šogad jānodrošina valodas pārbaudes arī tiem Krievijas federācijas pilsoņiem, kuriem valodas prasmes apliecība nepieciešama pastāvīgajai uzturēšanās atļaujai. Tā kā tik liels eksāmena kārtotāju skaits viena gada laikā vēl nav bijis, sastādīts īpašs grafiks, lai visi, uz ko šī prasība attiecas, varētu paspēt eksāmenu nokārtot. Un ar šo plānu centrs šodien iepazīstināja Saeimas deputātus. Šie cilvēki tiešām viņiem ir rādi šeit, vai te ir bērni, te ir mazbērni un te ir kāpēc. Nu, tu tā nevar izmest, viņam jau Krievijā nekā nav. Nav tādu lēmumu vai uzstādījumu, kas paredzētu, ka mums tagad obligāti šie te 18 tūkstoši būtu jāpatur šeit un nedoties kāds nokavēs. Viņi ir izdarījuši izvēli, kurai valstī viņi grib būt piederīgi. Valsts izglītības satura centrā pauda, ka viņu uzdevums ir nodrošināt iespēju eksāmenu nokārtot. Cits jautājums ir, vai visi to gribēs darīt un vai visi varēs nokārtot. Saņemam ļoti daudz zvanus, kuros cilvēki vienkārši nerunā latviski un draud. Nu, un tas varbūt šeit neizklausās tik nopietni, bet eksaminācijas procesa norisē, kur ir ļoti lielas grupas ar cilvēkiem, mēs rēķinamies ar riskiem, kas saistās ar drošību respektīvi šajā procesā. Satura centrs vēl gaida, kad ministru kabinets skatīs grozījumus likumā, kas paredz papildu finansējumu šo pārbaužu nodrošināšanai un vērtēšanai, gan nodevas maksas palielināšanu un citas procedūras. Ir diezgan liels šaubas par to, vai cilvēki tik īsā laikā aptvers to, ka ir nopietni, ja? Ka tiešām viņu uzturēšanās Latvijā var tikt apgrūtināt. Jāpiebilst, ka cilvēkam, kas pārbaudi nenokārtos, ir iespēja pieteikties termiņu uzturēšanās atļaujai uz vienu gadu, ko var arī pagarināt. Ja cilvēkam nav pamata pieteikties citam uzturēšanās atļaujas veidam, tad uzturēšanās valstī kļūst nelikumīga, skaidro pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.